Apstrāde ar eļļu aizsargās koksni no plaisāšanas un izbalēšanas saulē un lietū. Izmantojot tonētu eļļu, jūs terasi varat pieskaņot apkārtējām virsmām. Pirms apstrādes ar eļļu, vecā terase ir rūpīgi jānomazgā. Mazgājot, jūs noņemsiet iepriekšējās apstrādes pēdas, netīrumus un aļģes, kā arī notilušas virsmas padarīsiet svaigākas un tīrākas. Izmantojot birsti garā kātā, uzklājiet teho pesu uz terases un ļaujiet iedarboties 15 līdz 30 minūtes. Rūpīgi noberziet vai nomazgājiet ar augstu spiedienu. Noskalojiet ar ūdeni, ļaujiet virsmai nožūt līdz nākamajai dienai. Izmantojot otu ar rokturi pagarinātāju, jūs varat strādāt ātri un viegli. Palieciet papīru zem eļļas buņģes, lai pasargātu terasi no traipiem. Uzklājiet eļļu vienlaicīgi uz 2 vai 3 dēļiem. Klājiet eļļu ar rotu pietiekamā daudzumā, koka šķiedras virzienā, tā, lai eļļa kārtīgi iesūktos. Pēc 10 minūtēm noslaukiet lieko eļļu ar sausu lupatu. Ļaujiet eļļotajai virsmai nožūt līdz nākamajai dienai. Apstrādēja ar eļļu jūs varat izmantot arī aplikātoru. Uzklāšana ar aplikātoru ir ātra, un aplikātors var aizsniegt arī spraugas starp dēļiem. Noderēs arī vanniņu krāsām. Ielejiet eļļu vanniņā, iemērciet aplikātoru eļļā un nospiediet lieko eļļu. Uzklājiet eļļu plānā kārtā vienlaicīgi uz vairākiem dēļiem. Ja tas nepieciešams, pēc 10 minūtēm noslaukiet lieko eļļu ar sausu lupatu. Ļaujiet eļļotajai virsmai nožūt līdz nākamajai dienai. Lai novērstu pašaizdegšanos, eļļainās lupatas iemērciet ūdenī. Noslaukiet eļļas buņģu un rūpīgi aizveriet vāku. Izmazgājiet darbarīkus ar ūdeni un ziepēm vai darbarīku mazgāšanas līdzekli penseli pesu. Tagad jūs varat atpūsties un baudīt vasaru uz jūsu jaunās terases un iekārtot to savā stilā. Eļļotas virsmas ir viegli uzturēt tīras. Netīrums un putekļus jūs varat notīrīt, viegli noskalojot virsmu.